Labdien! Gerhard produkcijā šogad ir daudz jaunumu. Īpaši tas skar profesionālās iekārtas, kas ir komerciālai, industriālai un profesionālai lietošanai. Kā vienu no galvenajiem jaunumiem, Gerhard uzņēmums gribētu parādīt arī un iepazīstināt potenciālos lietotājus ar automātisko grīdas mazgašanas iekārtu Kira B50, kas būtiski atslogo telpu uzkopšanu, un tai nav nepieciešams nemitīga operatora klātbūtne, iekārta ir autonoma, darbojās pat. Tāpat tās varētu būt interesants piedāvājums ir municipālās uzkopšanas tehnika. Tad daudzi uzskata, ka ir pietieka parastu traktoru, bet ļoti bieži nevar sakopt ietves, jo traktors ir pa smagu, pa platu. Daudzi uzskata, ka šīs iekārtas strādā tikai kādu no vasaras vai ziemas sezonu. Šī ir tā īpatnība, ka tās ir iekārtas, kuras var ar papildus aprīkojumu sagatavot gan vasaras, gan ziemas sezonu. Protams, arī var atrast klāstā industriālu nepieciešamību putekļu sūcējus, tīrītājs, kas tīra virsmas ar sauso ledu. Tā ir iekārta, kas strūklo virsmas, attīra no vecās krāsas, no netīrumiem virsmu nebojājot. Un pats galvenais, šis te abrazīvs CO2 pelētis izgaro, un jums faktiski atliek sakopt tikai netīrums, un nav jāvāc arī abrazīvais materiāls, kas ir klasiskā strūklošanas risinājuma. Arī gribētu vēlreiz pieminēt daļā jau labi zināmās iekārtas. Augstspiedienu mazgātājs, kas šo un nākamgad piedzīvo jaunākās modeļus, kas ir būtiski uzlabot. Tāpat tās tie ir parastie komercputekļu sūcēji, gan sausai uzkopšanai, gan sausai slapjai uzkopšanai, remontiem un jebkādām šādām lietām. Un arī klasiskie slaucītāji, kas palīdzēs uzkopt sākot ar nelielām teritorijām, diezgan ar lielām ražošanas telpām vai noliktavām. Jautājums, kāda jums ir tīrīšanas vajadzība, mēs pratīsim rast jums risinājumu.